Labvakar, Sārta kungs. Labvakar. Un tieši šī informācijas pieejamība ir tā, par ko es gribēju sākt šo sarunu. Vai un kā šobrīd var iespiesties šajā informatīvajā telpā Krievijā? Pirmkārt, tas ir viens no Krievijas šī brīža ahilēja papēžiem. Jo tas, ko viņi mēģina rādīt saviem iedzīvotājiem, ir pilnīgi pretējs realitātei. Līdz ar to viņi mēģina visiem iespējamiem līdzekļiem attālināt to mirkli, kad Krievijas iedzīvotāji sapratīs, kas reāli ir noticis, un kam dēļ viņi maksā gan ar karavīru dzīvībām, gan ar ekonomikas principā pilnīgi iznīcināšanu. Un līdz ar to tas ir, es teiktu tā, tas ir tāds izmisums solis. Ko var darīt? Protams, joprojām ir pieejams tā saucamās kriptētās aplikācijas, Telegram, Viber tiek izmantots diezgan daudz Krievijā, WhatsApps, signāls, lai varētu joprojām dažādās grupās spēt nodot nepieciešamo informāciju. Protams, pa Telegramu es būtu varbūt nedaudz piesardzīgs, bet nu, noteikti tāds, kā piemēram, signāls, nu, viņi pietiekam droši. Un ja Krievijas iedzīvotājiem viņi ir, tad to ir iespējams dabūt. Otrs, manuprāt, BBC ir nāca diezgan, teiksim tā, interesantu ideju, ka tā saucamajā darknetā ir tagad pieejama, kas ir paradoks blakus kaut kādiem ieroču un narkotika tirgošanām, kas nu tur parasti notiek tajā darknetā, arī BBC. Informācija priekš Krievijas iedzīvotājiem, pat vesels, tā teikt, rokas grāmata, kā var tikt pie tās informācijas, ja kāds grib. Un, protams, kas ir labs tajā darknetā, ir, ka nu, tur neviens nesaprot, kurš skatās. Bet no otras puses, nu, tas, ko mēs redzam, ka tie jaunie cilvēki, viņi vēl puslīdz, nu, izseko līdz tam, kas notiek. Jautājums ir par to stabilo Kremļa propagandas uzturētāju, es teiktu, 45 plus, 50 plus, vai līdz tiem aizsniegsies. Un jautājums arī par to, jūs minējāt, ka tie meli ir tik pretēji tai realitātei, ka vienā brīdī būs tāds nu, lūzuma brīdis. Jautājums, kurā brīdī un kam ir jānotiek, lai tas iestātos? To šobrīd, protams, ir grūti pateikt, jo ir arī tā saucamie psiholoģiskie faktori, kur cilvēki ilgstoši ticot kaut kādam nu, pasaules iekārtojumam, kā tas ir Kremļa propagandas nohipnotizētajiem, tā saprašana, ka tas viss ir pilnīgi smuļķības, ir tik sāpīgi, ka principā viņi pat apzināti bloķē citu veidu informāciju, lai nebūtu spiesti saprast, nu, kāda ir tā realitāte. Līdz ar to tas būs, es domāju, ilgs process. Bet nu, katrā ziņā mēs skaidri zinām, ka tā aktīvākā Krievijas sabiedrības daļa noteikti diezgan ātri, ja jau ne tagad ir sapratusi, kas ir kas un kas ar viņiem notiek un kādas viņu nākotnes perspektīvas, ja viņas nestāsties pretī Putina režīmam. Jūsuprāt, cik daudz laika ir vajadzīgs, lai sagrūtu propagandas narratīvi atveroties Dzelzs priekškaram? Nu, šeit ir sarežģīti. Mums ir dažādi piemēri vēsturi piedāvājusi. Ir Ziemeļkorejas piemērs, ja, kur joprojām vesela valsts dzīvo alternatīvā realitātē. Brismīgos apstākļos ir vietas, kur tas diezgan ātri notiek. Man ir grūti pateikt, bet, protams, spēks ir tajā, ka tā sadzīviskie kontakti starp ukraiņiem un krieviem ir ļoti cieši. Un tas ir viens tāds arī spēcīgs instruments, kā to informāciju nodot Krievijas sabiedrībai. Runājot par šī kara norisi, tas, ko mēs redzam, ka karš būtībā notiek tādā tiešraidē. Viņu visu laiku rāda Kijevas iedzīvotāji vai pat tiešraidē minūti pēc notikušā, divas minūtes pēc notikušā. Arī visās pārējās pilsētās mediji ziņo nekavējoties, kā tas ietekmē vai var ietekmēt šī kara gaita un cik liela nozīme ir šādai informācijai? Ļoti liela. Tas ir, teiksim, ne pirmais, kas ir tiešraidē, bet pirmais, kurš notiek sociālo tīklos tiešraidē. Un tas, manuprāt, pirmkārt ir iemesls, kāpēc Ukraiņa noteikti ir iekarojuši visu pasaules sirdi ar savu varonību. Ne tikai šeit Latvijā, nu, kur mēs esam tuvu, bet ļoti attālos vietās no Ukrainas. Viens, tas ir noteikti spiediens uz valdībām, kas ir ļoti slikts ziņas Krievijai, ka valdības, kam it kā nu, pat nav, tā teikt, šajā cīniņā
īpaši kas darāms, pat tur ir ievērojams spiediens no sabiedrības, jo, protams, tie stāsti ir briesmīgi, viņi cilvēcīgi, cilvēki var personalizēties ar tiem pašiem vienkāršajiem cilvēkiem. Savukārt no Krieva puses ir klusums. Jo, protams, savējiem viņi visiem atņēmuši telefons, lai tik nedod Dievs nepastāst patiesību, kas notiek atpakaļ Krievijas iedzīvotājiem. Līdz ar to, es teiktu tā, ka informācija karu rietumos Krievija zaudējusi fundamentāli. Viņi, protams, tāt mēģina kaut kādas atsevišķas rīcības veikt, bet tur viņi zaudējuši. Vai tas nenozīmē arī to, ka Putins ir izdarījis pilnīgi kaut ko pretēji tam, ko viņš jau gadiem mēģinājis darīt, veidojot šo Krievu pasauli, jeb maigo varu izplatot, un pat tos, kuri ir bijuši kaut kādā mērā lojāli Putinam un Kremlim, ir noskaņojuši pilnīgi pretēji, un vairs neviens nekoķetēs ar šo tēmu? Vismaz pārskatējumā laikā noteikti nē, jo viņi tagad kļūs, Putins ir kļūst par spitālīgo, kuram pieskarties nevar, un citādi tas imidžs pāries uz tevi. Mēs pat redzam veselu virkni politiski spēlētāji, kas ļoti līdz šim ir koķetējuši. Ar šo te tuvību Putinam tagad strauji mēģina attālināties, ir īpaši tie, kuriem tuvojas vēlēšanas. Ja? Tādā ziņā noteikti šī ir vēl viena kārtējā lieta, kurā Putins ir pārēķinājies uzsākot šo te karu. Cik liela ir nozīme tai informācijai, kura tiek ielikt sociālajos tīklos tādās kara vešanas interesēs, respektīvi iespēja uzzināt par ienaidnieka soļiem un kura pusi šajā gadījumā arī vinnē? Vai tas tiek pirmkārt, izmantots? Ir liels troksnis. Ja, tur saprast, kas ir graudu un sēnals, reizēm mēdz būt ļoti grūti un tur pat reizēm profesionāļiem paslīd kāja, kā mēs redzam. Bet, protams, caur šiem te avotiem diezgan labi var aptuveni saprast, kas notiek, bet tā kā šī kara translētāja pasaulē ir Ukrainas iedzīvotāji, kuriem ir pateikts lūdzu, nerādiet Ukraiņu karavīrus tik daudz un ko un kā viņi dar, mums ir daudz proporcionāli mazāk informācija par Ukrainas pozīcijām un daudz vairāk par Krievijas pozīcijām. Ja? Un tādā ziņā, protams, tas arī palīdz šobrīd Ukraiņu armijai, ar informāciju un noteikti, Krieva armija arī iespējams tur piekļūt, par to jau šaubu nav. Bet, vai pat viņi, ja viņiem tāda informācija ir prot un spēj to izmantot, šobrīd jau es šaubos. Karam varbūt iestiepjoties jau garākam nekā daži sākumā bija plānojuši, aizvien biežāk tiek vilkts laukā šis atombumbas narratīvs, un Kremlis atkal ir izplatījis melus, jau ka Ukraina gatavo kaut kādus pa kluso kodoli ieroči. Kā jūs domājat, ar kādu mērķi šādi meli tiek izplatīti? Pirmkārt, jo vājāks Kremlis jutīsies, jo vairāk viņi runās par kodoli ieročiem, jo tas ir tas viņu punkts, kā nepieļaut, teiksim, citu iesaistīšanos šajā te konfliktā, bet arī baidīt visu pasauli. Skatieties, mums ir bumba. Bet uz šo te konkrēto gadījumu es nedomāju, ka tur ir ļoti izteikta stratēģija. Es domāju, šobrīd principā arī Kremļa tā saucamie narratīva un propagandas mašīna ir tā kā riktīgā, teiksim, panikas režīmā. Pamatā mēģina nosargāt to pašu krievvalodīgo vidi, lai tik neredz kaut ko cilvēku, un tā mēģina haotiski dažādas narratīvas mest ārā, un es domāju, tā ir vienkārši atbilde uz to, kas notika pie tās Zaporožas atomelektrostacijas, un mēģinājums tā kā bišķiņ saduļķot to ūdeni, tā kā pateikt, hei, mēs neesam vainīgi, viņi vainīgi, vai viņi tur tālāk taisās no tā kaut ko izbūvēt, grūti šobrīd pateikt, bet tas, ka viņiem tāda skaidra, precīza, cēloņa sakarīs rīcība piemistu šobrīd, es nevarētu teikt. Kremlim arī ļoti patīk mētāties uz visām pusēm, ka mēs jums parādīsim un nedomājat aizstāvēt Ukrainu, jūs būsiet nākamie un tas aizvien aktualizē šo jautājumu, vai piektais pants strādās, ja kaut kas, un vai jūs varat apliecināt šobrīd, vai piektais pāns strādās, ja kaut kas? Strādās, un ne jau tāpēc vien, ka tas ir, tā teikt, parakstīts papīrs, jeb kāds tā teica. Pirmkārt, kāpēc tas strādās? Manuprāt, viņš daudz stiprāk šobrīd nekā bija vēl kādu laiku atpakaļ. Pirmkārt,
Latvijā, Baltijas valstīs un citur Austrum Eiropā ir izvietoti NATO spēki, papildus NATO spēki. Šeit Latvijā ir, man liekas, 12 valstu dažādu karavīru, tai skaitā ASV. NATO ir, nu, tā teikt, iedarbinājis ātrās rēģēšanas spēks, kas ļoti īsā mirklī 40 tūkstoši var izvietoties tajā vietā. Mēs apstamies uz Krievu karaspēku spējām, tas būtu vienā setā viss tas pasākums. Turklāt neaizmirsīsim, ka ASV izlūkdienas lieliski parādīja, ka 3 mēnešus iepriekš viņi zināja to, ko lielākā daļa Krievijas elites nezināja. Un visbeidzot, par atombumbu, nu, kur domā, ka tā būs šantāža. Atombumbu šantāža strādā, ka tevi kaut kas iegūts, un tad tu mēģini to neatdot. Bet jebkurā NATO valsts gadījumā viņi nevarētu, viņiem nav spēka kaut ko iegūt. Viens un otrs, tā pamata kodola, sauksim tā doktrīna ir, ja kāds izmanto kodola ieroci, tad ir automātiski tāda paša atbilde. Un tas ir tas, uz ko visa pasaule otro 20. Gadsimta pusi turējās. Un tas ir arī šobrīd, un līdz ar to, es domāju, noteikti 5. Pants ir šobrīd spēcīgāks, nekā viņš būtu bijis vēl pirms 5 gadiem. Paldies jums par sarunu, Sārta kungs, paldies, ka atnācām, un cerēsim, ka šis konflikts atrisināsies iespējami labvēlīgākā veidā Ukrainai un, jāsaka, arī visai pasaulē. Atgādināšu, kā ar mums kopā bija NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centra vadītājs Jānis Sārts.